Var mūžam palikt mīklu tā, vai Marta nāk no Letu cilts, vai varbūt Lietuviem tā rada. Bet ja mēs spējam ticēt leģendām un teikām, ja prāts dzird sirdi, un ja atļauj Dievs, lai šodien viņas balss caur manu muti skan. Es esmu Marta no Madalānu pilsvaldnieku dzimtas Letu zemē. Diškuni gaiša lielā Lietuvijas zemi, gaišā karaļa Ilustris Reks, karaļa Mindauga sieva. Kas neļauma viņam pretoties toreiz, un liek pēc viņa ilgoties vēl tagad, kad jūtu jau Dieva aicinājumu atstāt šo zemi. Tā bija viņa griba. Tā nāca ar katru acis skatienu, soļu likumu, balvu zduņoņu, rokas mājienu. Tā bija īsta valdnieka griba. Iskrēja tēvu pils pagalmā ar lapsas sakostu pusbeigtu valodi priekšķeltā. Te kāds stāls vīrs nostājās man priekšā uzsaukdams. Neraudi meitēni, deguns būs sarkans. Es atšņācu, ka neesmu nekāds meitēns, bet gan Madalānu pils valdnieka vecākā meita. Bet valdnieka meitas jau nepavisam neraudot. Asaras pārstāvīt. Ko stāvi man priekšā, kas esi, tev te neviens nesauc. Tad svešais pavisam viegli pasvied man gaisā, apsēdinājus ceļgalu teikdams. Esmu Mindaugs. Dodos uz Jersiku apciemot savu māsu. Gribēju pie jums pārnakšņot, bet ja saimniec tik strupa, jāžu prom. Nesaku ne vārda, toties Mindaugs runā. Ak, tu esi valdnieka meita. Gribu to pārbaudīt. Atmini manas mīklas. Tas tev jāzina. Koka serde. Mans tēvs saka, ka vismīļākā ir dzīvība, visātrākā doma, bet vistraknākā skaidra lieta, ka zeme. Še koka zariņš pacelts no zemes, uztaisi steli, es tad naudīšu. Mūsu
meitene, tev galva strādā, Mindaugs teica. Audz mācies, krāj drosim, varbūt reiz būs karaliene. Te nav nekādu karaļu, mums pašiem sava valdīšana vēl atšķiņāts pretī. Mindaugs neko neteica, tikai skatījās. Jau paņēma savu nabaga sakosto balodi un gāja prom, kad Mindaugs uzsauca. Pagaidi, meitene, to putnu, to gan atstāja guļam. Neturiciet, kam jāiet, lai iet. Bija pirmā no divām reizēm, kad Mindaugu nepaklausīja. Mans balodīts izdzīvoja un kā balta dvesma aizlidoja zilajās debesīs. Bet tagad es domāju, vai jau toreiz glābjot putnu sev nenolēmu pazušanai. Ja būtu paklausījis Mindaugam un atstājusi balodu guļam, varbūt, ka mana augstprātība nebūtu lēmusi, ka esmu tik liela, ka drīkstu mainīt karaļa gribu. Bet Dievs daudz aizliedz, daudz arī atļaudams. Pēc vairākiem gadiem tēvs ar māti sūtīja man gūt zinības lielajā zintnieku namā Žemaitijā. Tāda bija arī Prūsija, arī tepat Burtniekos, bet vecāki lēma, ka augšanas laiks mājās beidzies, bet pieaugšanai labāks tālums. Pagāja arī mācību gadi un pienāca viena no zinību pārbaudījuma dienām. Mani tāpat kā citas virsaišu valdnieku, labiešu, kunigaišu meitas, zintnieka aizved līdz meža ielokam, tad aizsēja acis, ieveda mežā un deva uzdevumus. Tur nu katrai ar savu uzdevumu vajadzēja tikt galā pašai. Jau šķita, ka savējos esmu veikusi, jau meklēju ceļu ārā no biezokņa, bet tad... Man aiz muguras skanēja rupjas balsas svešās mēlējas. Tunēja pakavi rējas suņas sirds sitā strauji. Un tad es to ieraudzīju, neredzētās drānās tērptu vīru varu. To sejās sarkanas ņirgas melnas domas. Atcerējos, tiku dzirdējis, ka nesen Prūsijā ieklītas bagātu svežzemju salašņu vars, kas meklēja prieku medījot pagānus. Tā viņa mūs sauca, cilvēki medī cilvēkus. Kā zvērus! Kā zvērus! Uzglūnēja triecicānu mežiem un tīrumiem. Vīriešus kropļo izdūra acis. Tīrāja ādu kā zvēriem, kā lopiem. Kā lopiem! Bērnus kā ābolus sakāra kokos. Sievietes piesmēja, norāva drēbes, seja pie namdurvīm dedzināja. Gruzdēja cilvēki liesmoja sētas, cilvēku gaļas smaka vēl ilgi vējoja gaisā. Gaļas smaka gaisā! No
nu gan es trauktos kā izšauta bulka cauri mežam. Bet vai gan cilvēks spēja nostriet zirgu? Bet ir lietas, ko Dievs atļauj un ir, ko neatļauj. Jau dzirdēju ņirgas, rēkšanu, suņu reiz, bet tad augstais Dievs aklājuma, apmāra man pie plecas prauslāja zirga purmas un pakava dunoņa citās tieši sirdī. Beigas! Beigas, nu gan laikam ir beigas. Aizvēru acis, sūtot visiem jau atvadu vārdus. Atguvus samuņu tikai mūsu zintnieku nam, pagraba slēptuvē, kur viens no vaidlošiem mazgāja man dubļiem un asinīm notriepto seju. Manas ieplestās acis bija kā jautājums bez skaņas, bet gudrais vīrs to sadzirdēja. Nebīsties, meita. Dievs tev mīl. Tev izglāba kunigaits Mindaugs. Mindaugs. Vai tas ir tas pats, kurš kopā ar zemgaļiem uzveica vācus lielajā kaujā? Vai arī tas, kurš pirms daudziem gadiem man lika minēt mīklis un kam es šņācu? Kā kaķene pretī? Vai tas ir viens un tas pats? Man ir jāredz. Savs glābējs man nebija jāmeklē. Mindaugs ieradās pats. Mūsu zinība nams bija nonācis krustcelēs, no vienas puses sapulcējušies vīri no Moskaļu zemes, no otras bruņās žvadzošie rietumpuses karotāji. Mindaugs meklēja attēlpu mūsu namā. Viņam bija ātri jāizlēm, ar kuras debes puses karapulkiem sabiedroties, lai patriektos otrus. Vienalga, kā arī kauliņi nesakrist. Patriektie būs ienaidnieki, bet tie otri tā brīža draugi. Kad ieraudzīju lielo kunigaiti, sapratu, ka labāk būt neredzamai. Mindaugs kā bērns bija pieplacis pie vaidalošu kājām, ar vienu roku ieķēries sev matos, ar otru no visa spēka dauzot pret zemi. Šis dzels skribas un tērauda muskuļu vīrs elsoja. Viņa teica, pagānu asinis smaržojot labi, bet vissaldākās būšot Mindauga. Viņa rēca un mēdīja man vārdu, Mendaugas, Mindugas, Mandogas, Mendogas. Šis iedomājies sevi tik varenu, kā pašu dievu tik spēcīgu. Zemes ir šis sacelšot, valstis šis vienošot, bet tā būs Mindaugs teica, lai tur vai kas... Žemaiši, lietuvi, prūši un jatvingi, kurši, leti, sēļi un zemgaļi, tikai kopā neuzvaram. Kad sastapos ar Mindaugu aci pret aci, viņa seja iedzirkstījās. Es gribēju teikt paldies, es esmu... Es zinu, tu esi meitene no letu zemes. Es tevi pazītu pat tad, ja tev būtu 100 gadu, tagad izdzīvo. Es meklēšu tevi, kad pienāks laiks. Es skatījos uz šo vīru, un man vairs nebija bail. Nebija bail ne no zomēm, brāļiem, ne no cilvēku medniekiem.
nebija bail ne no kā. Mindaugs bija mans liktenis, un es viņējais. Toreiz Mindaugs sabiedrojās ar vācu pulkiem un patrieca maskaļus. Arī peldot pa straumi var ieturēt savu virzienu, tā viņš teica. Bet man bija daudz jādomā. Kāpēc tās mūsu tautas, kas gribēja pieņemt jauno Dieva dēlu ticību, nedrīkstēja darīt tos pašas, izejot upes, ezera, jūras krastā, ieejot birzī, paceļot skatu un dvēseli pret debesīm, sakot, Dievs, es mīlu tevi. Mīli tu arī mani. Kāpēc tas jādara caur šo tālo, svešo Romu, no kuras šurp plūst tik biezas asiņu straumas? Un kāpēc polockieši un naugārdieši, kas tāpat pazīst Dievu gribu, vēl aizvien dedzina, slepkavo nokauj? Vai Dievs mīl arī viņu asinīm slacītās rokas? Notika, kam bija lemts notikt. Bija pienācis mans laiks. Es nekad netik domājusi, vai Mindaugs skaists vai neskaists. Zināju tikai, ka savu solījumu, tāpat kā es savējo, viņš izpildīja. Es izdzīvoju, un viņš sameklēja mani. Un es apbrīnoju Mindauga drosmi, gudrību, tālredzību, jā, pat viltību. Mēs domājām, kā viens mums nebija strīdu, un toreiz es cieši ticēju, ka mēs kopā nekad nepaklupsim, arī es nē. Mēs kļuvām par vienu. Es Lietuvas diškungaiša Mindauga sieva, viņš mans vīrs un pavēlnieks. Kā mīlestība rodas? Kur tā dzimst? Vai pašas saules vidusī kā valdniece ar purpuru kroni galvā? Vai arī jūras tumšā dzelmē grimst, kur izcīna tā sīvu kauju par savu dzīvību? Kā mīlestība dzimst? Kā mīlestība beidzas? Vai tā beidzas? Vai sāpes, nodevība, nāve, tai asins māsas, dzimtas piederīgās, kas vienmēr viņai stāvēs līdzās? Bet brālis piedod spēks. Viņš iet pirms valdnieces un savās rokās baltu putnu nes. Thank you.
cīniņos ar ordeni, Rīgu, Naugārdiešiem, Polockiešiem. Mūsu tautas lēnām asaņoja. Tām bija vajadzīga attēlpa, lai sakopotu spēkus, izaudzinātu bērnus. Tas bija ceļš, kas manējams, dzīvības un miera ceļš. Un es no tīras sirds palīdzēju Lietuvas diškoni gaitim. Stiprināt vienotu valsti, tas nebija viegli. Mindaugam bija daudz ienaidnieku. Gan ārpusē, gan tepat savējo vidū. Tie bija kā pusā, kur tie neredzēja tālāk par pāris soļiem. Mēs stāvējam lielas izšķiršanās priekšā. Meklēt draugus austrumos vai rietumpusē. Vai gan var pastāvēt viens šai pasaulē. Vajag sētas pilnas ar ļaudīm, vajag zemi ar zemkopiem. Valstī labus uzticams kaimiņus, citādi nē. Mēs pagriezāmies pret rietumiem, pret Romu, patiesību ceļu. Un iegājām Kristus ticībā, lielajā mīlestībā. Bet Mindaugs nelūdz. Viņš piedāvāja. Jā, daļa Žemaitīs bija jādod prom, bet zemi jau nevar prom aiznest. Tā paliek tepat, kur esam mēs. Un tā pienāca tā kunga 1253. Gada, 7. Mēneša, 6. Diena, kad Mindaugs tika kronēts par Lietuvas karali un es par karalieni. Zeme zaļoja un atdeva mums savus augļus, un bērni pieauga un kļuva par vīriem un sievām, bet Mindauga sirdī nebija miera. Marta, viņš teica, Vācijais viens skatās uz mums kā uz pagāniem, viņu acīs spīd nicinājums, bet es teicu, Mindauga nedomā par viņiem, domā par savu tautu. Mēs esam stipri un dāsni, nedusmojies, tad viņu nicinājums izšķīdīs pret tevi kā migla. Aizsūti vāciem dāvanas, kā pateicība par šiem 10 miera gadiem. Bet Mindaugs teica, nav laiks dāvanā, Marta. Jātur acis vaļā, jāstiprina karaspēks. Bet es teicu, Mindaug nedomā par karu.
stiprini mieru. Mēs esam stipri un bagāti. Mēs esam arī dāsni. Un dāvana jau nav pielabinājums, tā ir labas gribas sirds dalīties. Un tādiem, kas vēl nav tik redzīgi, lai gara acīm saskatītu sirds, dāsnums sākumā tiek sniegtas rokām taustāmās veltas. Mindaugs klusēja. Jā, neskan man tā balss kā tev. Tu valdnieks. Man ir jābūt sievietei, kas gaismu dedz un maigumu. Un mierā dzemdē siltumu. Vai pienāks laiks, kad durvis nebūs jāslēdz ciet? Kad ļaudis neprasīs par labiem darbiem algu? Kad mīlestība vadīs ticību? Ne zobens asis. Un Mindaugs galu galā man piekrita. Viņš aizsūta ordeņa mestram dāvanas, bet notika tā, ka pa ceļam citi vācbrāļi tās dāvanas nolaupīja. Nu, Mindaugs pulcināja karavīrus, bet es atkal lūdzos Mindaugu nesūti karavīrus, bet sūti vēstnešus pie ordeņa mestra. Es ticēju, ka viņš palīdzēs atgūt nolaupīto un izlīdzināt strīdu. Vārdi, kas aizgūtnēm kūliņiem nāca par manām lūpām lūdzās, pierunāja, pārliecināja, lai tikai nav jākaro, lai tikai nav jākaro. Un Mindaugs paklausīja man vēlreiz. Viņš aizsūtīja pie ordeņa mestra vēstnešus, bet uz mielasti ieteicinātiem karīļiem sūtiem tika nocirstas galvas. Prūšu un līvu biedīgais liktenis bija piemeklējis arī Lietuvas tautu. Un tur visur klāt bijis ar savu padomu. Tu mīkstā sieva, kas lūdzoties grib pielabināties Mindaugas kliedza. Paliec, kur esi, ar savu izstiepto roku un pusaliekto muguru. Es vēl joprojām lūdzos Mindaugi izlīgsti ar Romu, ar pāvestu, nekaro, nekaro. Bet Mindaugs vairs manus vārdus nedzirdēja. Viss viņa aizvainojums un pazemojums vērsās pret mani. Viņš negribēja mani vairs redzēt, negribēja dzirdēt, negribēja ar mani elpot vienu gaisu. Un tad Lietuvas karalis pasauca ābus mūsu dēlus un lika tiem posties ceļā. Teicu, ka Dievs lēmis mums vēl vienu bērnu. Bet lai sieviete manos gados laimīga laistu pasaulē veselu, stipru bērniņu, bija vajadzīga ticība un dzīvot griba. Kur man to bija ņemt, ja mans draugs, mans mīļotais, mans vīrs, mans brālis, mans karalis, mans Mindaugs bija aizgājis? Bērns steidzās ierasties šai saulē. Dievs stiepjo pēc manas savas rokas. Vēl mana dvēsele steidzās pie Mindauga, vēl lūdza, vēl brīdināja. Mindaug, Mindaug tā sauca. Uzmanies, turi acis vaļā. Ienaidnieki ir visapkārt.
Tie neteiks mums skauž. Tie teiks, mēs zinām, kā vajag Mindaugu. Izlīksti ar pāvestu, neatsakies no ticības. Mindaugu, mūsu zemēs nedrīkst cilvēkus medīt. Ne tie, kas nāk no austrumiem, ne tie no rietumiem neviens. Pat ja Mindaugs mans dvēseles čukstu sadzirdēja, nebija vairs viņa varāko mainīt. Taka, ko tik platiem un drošiem soļiem bija ieminis pirmais Lietuvas karalis, viņam un abiem mūsu dēliem pārtrūka Aglonā. Vai viņš tur devās, lai sakopotu spēkus, vai lai bēgtu no vajātājiem? Bet varbūt tamdēļ, lai mūsu bērniem parādītu to vietu, kur pirmoreiz satici savu karalieni, meiteni no Letu zemes. To es vairs neuzzināju. Jo, laižot pasaulē mūsu trešo bērnu, pati bija devusies Dieva izstieptajās rokās. Bet mūsu trešais bērns izdzīvoja. Viņa auga starp vienkāršiem ļaudīm. Tā bija drošāk. Mans baltais balodi, tev zelta spalva pierei, baltais balodi. Lai kur tu lidotu, es sekošu tev mierā, baltais balodi. Tev savus spārnus klāšu, tā baltus, baltus nauda. Thank you.
Es esmu Marta no Madalāna pilsvaldnieku dzimtes, Letu zemē, diškuni gaiša, lielā Lietuvju zemi gaišā karaļa ilustris reks, karaļa Mindauga sieva.